Pēc nelielas ekskursijas pa jauno tieslietu namu Madonā, valsts prezidents Egils Levits atzina, ka ēka ir vienkārša, tā labi spēj pildīt visas tai paredzētās funkcijas, esot par pilsētas un arī valsts vizītkarti. Šis projekts ir veikts tā saucamās publiskās un privātās partnerības rezultātā, kur sadarbojas gan privātie uzņēmēji ar valsti. Nams ir, es teiktu tā, tagad būs atkal viena no Madonas rotām, un tas nav tikai kā nams, tas ir saistīts, protams, arī cilvēkiem, un tie dod arī Madonai savu, teiksim, dzīves kvalitāti un svaru. Tā kā es tiešām apsveicu madoniešus ar to, ka šāda institūcija tagad ir tik labā un lepnā namā, un vēlu veiksmi arī visiem tiem, kas strādās šajā namā. Pēc tieslietu nama, kas oficiāli tiks atklāts decembra vidū, prezidents devās uz Jāņa Norviļa Madonas mūzikas skolu, kur sanākušajiem bija iespēja noklausīties valsts prezidenta uzrunu, kurā viņš norādīja uz reģionu pieaugošo vērtību, sakārtotas infrastruktūras nozīmi, tajā skaitā medicīnas un izglītības pakalpojumu pieejamību administratīvi teritoriālās reformas kontekstā. Ir daudz, un es teiktu, simtiem jautājumu, kas saistās ar šo reformu, bet principā es varu teikt, ka reforma iet pareizā virzienā tādā ziņā, ka reformas jēga ir efektivizēt pārvaldību un nodrošināt iedzīvotājiem piemērotā attālumā pakalpojumus. Kvalitatīvas pakalpojumus, es uzsveru, kvalitatīvas pakalpojumus. Tas nozīmē, ja šī teritoriāla reforma tiek pieņemta, tādā gadījumā ir jābūt konsekvencēm arī, teiksim, satiksmes tīkla attīstībā. Izglītība un medicīna. Un tas stāsts par to, ka tad ir atkal jāvērtē šie te kilometri, tas attālums un tas medicīnas atkal klāsts, tas man tā mazliet nepārliecināja, jo mēs jau to redzam, ka laukas mazās skoliņas tiek slēgtas, ka arī šie te vecie labie felčeru punkti arī ir slēgti, ģimenes ārstu arī trūkst laukos, tā kā tas minimālais pakalpojumu klāsts, izglītība un medicīna, tas būtu burvīgi, ja tiešām katrā pagastiņā arī viņš būtu, bet tā jau šobrīd nav. Līdz tek uz tam madoniešus interesē jautājumi par valsts budžeta veidošanu, kultūru politiku, valsts identitāti un jaunā nacionālā attīstības plāna tapšanu un apspriešanu. Ja es būtu uzdevis jautājumu, būtu citi, jo te ir par daudz gudras lietas, ko runā un par ko jautā. Bet man būtu vienkāršākam cilvēkiem, piemēram, kāpēc viņam jāiztiek ar minimālām kaut kādām algām, kāpēc cilvēkiem, kuri nostrādā 38, 40, 50 gadus, saņem minimālas pensijas, kuras tā laikā, kad bija piemēram 54 lētā alga un 64 vai 70, vai tad kaut kā vajag pārvedot to koeficientu, jo sociālais nodoklis tā laikā nebija nemaz tāds, nu, nodoklis kā tāds, un es nevaru iemaksāt, piemēram, mēs arī tās summas. Jāatzīst, ka šoreiz iespēja tikties ar prezidentu klātienē izmantoja salīdzinoši maz madoniešu. Cilvēki ir kultri. Par to ir ļoti žēl, jo tā lielā politika tiek taisīta mājās, virtuvē, pie tējas, vai kā es arī citreiz smejos ar savām draudzenēm, gultā zem deķa, tur mēs esam drosmīgi. Un, nu, tas ļoti žēl, ka mēs tā rūkstam un kurnam mājās un neesam spējīgi savu viedokli pateikt un neizmantot arī šādu iespēju. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.